visbaltākā bērza birze, vismelnākais rupmājas klaips. Un tieši Latvijai ticis, vissvētākais dabas jums, jo skaistāko zemi Dievs dāvājas mums. Svētku uzrunāju Jaunpiebalgas novada domas priekšsēdētājam Askoldam Lieckalniņam. Labvakar, cienījamie Jaunpiebalzēni un novada viesi. Sirsnīgi sveicu visus mūsu valsts neatkarības proklamēšanas gadadienas priekšlikumā. Latviešu tautai novembris ir īpašs laiks, jo šajā mēnesī ir dibināta mūsu valsts. 18. novembris. Mūsu tauta jau 93 gadus ir īpaši izjūtu laiks. Atskatoties uz aizvadītajiem gadiem, zinām, ka šajā datumā izdzīvota gan uzdrīkstēšanās, gan neticība, gan cerība un pārliecība. Gan dažreiz izmisums, bet ir katru reizi pāri visam Latvijas mīlestība. Latvijas neatkarību nekad nedrīkstam novērtēt par zemi, jo tā ir dārgi atpērta. Lai Latvija piedzimtu kā neatkarīga valsts, daudzi par to ir krituši kaujā. Tikai par uzticību un par ticību neatkarīgajai Latvijai daudzi ir maksājuši ar savām dzīvībām, ar izsūtījumiem un sabendētiem mūžiem. Būsim pateicīgi savam liktenim, kas mums ļāvis brīvību atgūt, kamēr vēl daudzas tautas šodien smog apspiestības jūgā vai cieš no asins izliešanas. 18. novembris ir svētki, kas atgādina, ka ikvienam no mums ir par ko lepoties. Gan par savu bērnu panākumiem skolā vai kādu no viņu talantiem. Gan par karjeras izaugsmi vai jaunu uzdrīkstēšanos. Gan par savu vecāku mundrumu, gan par sakoptu sētu, savu vietu, savu dzimto vietu. Mūsu pienākums ir lepoties ar to, kas mums ir. Un kas mēs esam paši. Ceru, ka ikvienā ģimenē atradīsies iespēja sanākt kopā, lai padomātu par Latviju un savu nākotni šeit. Ja mēs savai valstī nevēlēsim labu, neviens cits to mūsu vietā nedarīs. Es aicinu ikvienu no jums iedeciet sveci Latvijai un lepni paceliet mastā sarkanbaltsarkano karogu. Palīdzēsim cits citam, atbalstīsim viens otru. Vienotībā ir mūsu spēks. Novēlu visiem priecīgus valsts svētkus. Dievs svētī Latviju. Ko to līgūs runa, patiešām ir ceļš no sirds uz sirdi. Un tāpēc sākam gada nominācijas 2011. apbalvošanas ceremoniju. Sveicam Laimoni Šenbergu! Es nevarēju, es viņu sazvanīju personīgi un viņš man ļoti, ļoti atvainojās. Teica, ka viņam arī ļoti daudz darba svētku priekšvakarā un viņš šoreiz ierasties nevarēja. Bet jāsaka tā, ka par Laimoni viņa darbs, ko viņš ir ieguldījis, jaunajā, arī jaunajā Jaunpiebalgas novadā, simbolikas un karoga izveidošanā, tas ir nenovērtējams. Tiešām ar lielu uzcītību un ar ļoti lielu atdevi viņš pie tā darba bija pieķēries, un es domāju, ka tas gala rezultāts, ko viņš darīja, ir ļoti, ļoti labs. Un to nominācijas balvu, kura izskatās šādā, es viņu nosūtīšu un pasniegšu Rīgā pašam Laimonim.
par to lielo sasniegumu, ko viņš ir veicis. Bet pirms tālāk... Turpinām nominēšanu. Es gribētu visus mazliet tādā painformēt, ne te painformēt, bet, kā saka, vēsture turpinās. Man priekšā ir tik liela grāmata, ko jūs visi redzat, un viņa ir aizsākta tālu un tālā jau 1984. Gadā. Un šo grāmatu izpētoja tā laika izpildu komitejas. Es tūlīt atvēršu. Izpildu komitejas priekšsēdētāja bija Vērsno Japansone. Un šodien godagrāmatā šodien visi nominanti, kas tiks nominēti visās nominācijas, lai viņu lūdzam parakstīties, būs katram nominantam atvēlēta savā vietiņa. Un šī tradīcija arī turpinās un kalpos arī tālākos gados. Nākošā nominācija arī ir ļoti svarīga nominācija, un tā ir... Nominācijā Gada cilvēks izglītībā sveicam Daci Avotiņu! Balu pasniedz Līdas, Zandas un Alekša tētis Kaspars Loginovs. Labvakar! Taurentiņš raisās no Kūnijas, mācās lidot. Jāņtārtiņš ceimalā mācās spīgot. Skudriņā mācās skaitīt saules cerus. Mums kāda es mācos kopā ar Liktu. Mums kāda mīkla jums jāuzdod. Jums visiem patīk mīklas. Nedziet tu? Jā. Starokā saulīte, gādākā māmiņa, dāvina savu mīļumu, aprūpē katru prieku un sāpīti, darbojas kopā, ar lieliem un maziem. Tved skaisto sev apkārt. Kastenes, zīles un pogas liek kabatās. Un mazajiem plaukstās brīvums rodas. Tā 36 gadus mazie ķipari ap kaklu vies. Kas tas ir? Nedzied to? Tā ir Dace Avotiņa, ja kā bērni sauc Dacīte mūsu. Paldies lielajiem, ka vērtējāt, izvērtējāt un novērtējāt manu darbu. Paldies jums visiem. Šā nominācija ir Gada cilvēks kultūrā. Sveicam Ainu Damrozi! Kultūras nama dramatiskais kolektīvs
Trīkstē-ri. Aini, nesaki neko, paklusē. Ir tik labi, ka esi šajā pasaulē. Ar tevi ir viegli solījiem, ar tevi var skumt, ar tevi var smiegt. Par tevi prieki divkārši, bet bērni kaut lielu tik uz bērni. Nesaki nekā, paklusē. Ir tik labi, ka esi šajā pasaulē. Paldies, Ainīt, ka tu mums esi, un mēs visi kopā sakām, ka mēs tevi mīlām! Paldies! Man ir trīs paldies. Pirmais uz mākoņu alas mammai tētim, ka es esmu tāda, kāda esmu. Otrais maniem bērniem ar ģimeni, maniem radiem un draugiem, kas vienmēr mani atbalsta. Un tas ļoti lielais paldies maniem aktieriem, jo bez viņiem es neesmu nekas. Un vēl lielāks paldies jums, skatītāji, kas mūs mīl, tāpat kā mēs mīlam jūs. Paldies! Un balvu pasniegs ļoti sabiedrisks, gan piebalvas valstī, gan ārpus tās robežām, Laimis Šavērs! Labvakar, Jāni! Labvakar, kaimī! Jā, nu kā lai saka, cilvēkam visos gadu mūžu gados, visā mūžu ritējumā, jāiet atbildību par zemi, par tavu, par dzimto novadu. Un tāpēc jāsaka tā, ka Jānis, kas saka vecumdienās atgriezumā ir dzimtajā Piebalgā, nu, nesaļš mājās divā, bet ir īsts namiera gars un vienmēr turējis augstu latviešu nacionālu apziņu, rūpes par savu tautu, par valstu. Jo kā gan citādi, viņam būtu izdevies kopā Dieva domubiedriem nodibināt Piebalgas latviešu biedrību. Kā gan citādi būtu izdevies sasaukt tās fórumus, kā Dievs, daba darbs, zeme, tauta valoda par aktuālām mūsu dzīvi interesējušām tēmām, pieaicinot daudz arī sabiedrībā pazīstams cilvēks no citiem latviešu novadiem, no galvaspilsētas. Ļoti, kā ļoti būtisku viņa darbības akcentu vērtēja latviešu nacionālo partizānu kustības vēstures pētīšanu un šo cilvēku, kas vairākus gadu desmitus bija aizmirsti, bija aizliecīts pieminēt šo cilvēku pieminības godināšanu un saglabāšanu. Tāpēc Jānis ir iemantojis nedaudz popularitāti Jaunpiebalgas sabiedrībā un mums ir vajadzīgi dažādi uzskati, lai mums būtu dialogs. Tāpēc paldies, ka Jānis par šo darbu. Cilvēkiem, kuri noticēja Piebalgas latviešu biedrībai, pensionāru klubam Harmonija, biedrībai attīstībai, ka arī bez naudas mēs varam daudz labas lietas paveikt. Un jāsaka, mums galvenais, kas mums ir, tie ir cilvēki. Piebalgā ir lieliski cilvēki. Un kad man iznāk tikties ar sabiedrībā zināmiem cilvēkiem, tad gandrīz katrs otrais uzsver, ka viņa saknes nāk no Jaunpiebalgas. Un interesanti, pie mums bija antropoloģe Rita Grāvere. Es viņai centos ieskaidrot, ka man uz Piebalgā ir radinieki. Viņa teica, ne, visi Piebalgzaini ir radini. Un galvenais, ja tagad cilvēki uzsver, kad arī ļoti daudz saknes nāk no Piebalgas, jo Piebalga ir Latvijas kultūras šūpulis. Un es ceru,
kad mēs arī piebalgu šodien nākotnē padarīsim par Latvijas pērli, kur katrā mājā audīs, kals, maus, strādās, glaznos, muzicēs, un tāds ir mūsu mērķis, un tāds mūsu iespējas. Vajag tikai cilvēks atraisīt, uzslavēt reizēm, un tas mums izdosies. Priecīgs jums svētus visiem! Jaukiem vārdiem un piebalga noteikti būs Latvijas pērle, un noteikti piebalgā gan audīs, gan dziedās, gan dejos, un piebalgā noteikti katrā mājā arī sportos, jo mūsu nākošā nominācija ir Gada cilvēks sportā. Sveicam Nameju paugu! Un Namejam paugu pasniegis aicina klases biedrus un draugus Agnesi Smilgu, Annu Petkeviču un Jūrģi Spalviņu. Nāk arī Ivars Bobrovs. Motors aizrīdumies kausus. Aiz muguras paliek gada stieps krāciens un virpuļu virpuļiem vēja putekļus jauts. Bet pie stūras mūsu Nameks draugs. Mūsu draugs Nameks ir sirsnīgs, smainīgs, sportisks un atraktīvs jaunietis, kurš tikai šajā pavasarī sāk piedalīties Latvijas alternatīvās motosporta asociācijas rīkotajās sacensībās. Viņš startēja visos 12 posmos, uzrādīdams arvien labāks un labāks rezultāts, līdz izcīņiem par trešo vietu. Ar savu dalību motosportā Nameis veicinājas jaunpiebalgas novada atpazīstamību Latvijas mērogā. Mīļas veicam tevi! Labvakar! Liels paldies man ir jāsaka saviem draugiem, kuri mani ievēlēja šajā gomā. Esmu ļoti priecīgs par to. Pats lielākais paldies man ir jāsaka savai ģimenei, kura mani deva iespēju startēt šajā sporta veidā. Atbalstīja gan morāli, gan fiziski. Paldies! Prieks par to, ka piebalgas nākotni ir mums jauniešos. Nākošās nominācijas īpašniece ir pierādījusi sevi ne tikai piebalgā Latvijā, bet arī jau ārpus tās robežām. Nominācijā Gada cilvēks, Gada jaunietis sveicam Kristu Krūmiņu! Un vēl pasniegu saicu Jāpievāks vidusskolas direktoru Ulu Loginu. Cienījumie klātesošie, mīļā Krista. Mums katram visvairāk atmiņām sirdīm un prātām paliek tas, kas ar mums notiek pirmo reizi mūžā. Un šis ir tas mirklis, jo tu Krista šajā mirklī kļūsti par visu laiku jaunpiebalgas pirmo gada jaunieti, jo līdz šim mums šādas nominācijas nebija. Otrais cipars ir 18. Savu balviņu tu saņem 18. novembra priekšvakarā, bet pirms 5 dienām bija tavi 18. Un tā kā tevi ir tikai 18 ar 5 minūtēm, tad mīļi sveicieni tavai mammītei, Ingonai un tētim, Valdim, bet tavi 18 ir stipri, bagāti. Teicam uz mācības skolā, bioloģijas olimpiāde, lieliskas literārās esejas, kalotājo mākslas un mūzikas skolas diplomus, bet pāri visam sports un tavs mīļais biatlons. Tepat jaunpiebalgas trasē, tepat uz jaunpiebalgas jaunā ceļa, skaistākā ceļa Latvijā. Apsveicam! Tāpēc uz lielāko paldies, es vēl...
tādiem skolotājiem, treneriem, visiem tiem, kas man ir palīdzējuši attīstīties, mani izskolā tādu, kā es šobrīd esmu. Paldies! Redzēja, ka Agrim ir uzņēmēja dotības. Vēsma Johansone. Biju domājusi sākt citādi, bet ja šādi priekšteikumi, tad neko jau no es neredzēju. Vienīgi es tev varu pavisam Agri no citas puses sākt jautāt, jo es to ar biju domājusi noslēgt. Toreiz, ka tu 12. Klasē gāji jau biznesa ekonomikas stundās laukā ar telefonu, teici man, kārtoju biznesa lietas. Vai tas patiešām tā bija, vai tas bija tikai tā skolotāja drusku mārīšanai? Nāc un pasaki. Bija. Man šķita, ka pa īstam, jo tiešām bija tā nopietna vīra valoda. Man ir prieks, ka jaunie cilvēki, arī jaunpiebalgā, nebaidās uzsākt uzņēmēju darbību un arī turpina šo biznesu pavisam nopietni. Un Agris šo savu biznesu veids divās jomās. To vienu jūs noteikti, ka zinat, tā ir Sijā Mežogris, kurā viņš nodarbina apmēram 20 cilvēkus. Nemeloju, pareizi, ka 20. 40. Redziet, tas bija dažus gadus atpakaļ, bija 20. Un tā ražotne ir ļoti interesanti sakārtota, ka nepaliek nekādu pārpalikumu, ka Agris ir to mācējis visu sakārtot tā, ka es atceros, ka dažus gadus atpakaļ Agrīt bija arī sakārtotākā vide ražošanas uzņēmumā. Otra joma, kurā Agris strādā, es tomēr mēģināšu no papīra, jo man ļoti bail, ka es nepasaku nepareizi. Tātad bioloģiskās saimniecības kalnas Jaunskrāģi, kurā tiek audzēti Šarolē, tīši. Ar visiem tāds baigais uztraukums iekšā. Ko lai tu saka? Es lielākais paldies laikam maniem darba kolēģiem, kas ir kopā ar maniem katru dienu. Šī balva man jādod viņiem, jo bez viņiem nebūtu nekā. Tāpatās vislielākās grūtības man lika pārvarēt 3 gadu apakaļ esošā krīze un redz, kā mēs izdzīvojām un strādājām vēl šodien. Nu, ko, nu? Visiem novēl to labāko un galvenais ar ģimenei labi un satricību mīlestību un īpaši paldies manai mammai, jo bez viņas un vēl viena ļoti svarīga nominācija šovakar. Gada cilvēks apkalpojošajā sfērā sveicam Līgu Cepli. Sporta pasākuma organizatoriem pie Valkas novadā Egīlu Andreju Johansonu. Jā, skatās, es līgu redzu. Labvakar. Nu ir bijuši dažādi laiki, kuros esam dzīvojuši un dzīvojām. Tas tālais padomu laiks. Tad atmoda, nu, tagad šodiena, kurā dažam klājas ļoti labi, kuram netik labi, jo dzīve visumā ir skarba. Pēc šiem visiem laikiem cauri, Jaunpiebalgā vien pastāv vairāk
uzņēmumi, un viena no tām, kura nav pat mainījusi atrašanās vietu, ir Jaunpiebalgas aptieka. Un es šajā ziņā nebaidošu šo te modas vārdu konsolidāciju, vai nekad Jaunpiebalgas aptieka ar savu kolektīvu tā ir konsolidējusi, kad palikusi ir vienīgi līga cepļa. Un kad mēs, teiksim, iegriežamies aptiekām ar visādām tur vainītēm, vai tur galvas, vai vēdersāpēm, vai kad kālu uzlauž, vai kad, teiksim, esi kaut kā netīšām pats apskādējies, vai nedod Dievs, ka tevi kāds tīšām arī ir apskādējies, arī tā mēs gadīties, tad vienīgi baltā halātiņā iznāk priekšā. Ivars ir sācis no nulles un saņēma spūrā vien līdzi tēvu un māsu padomu, ko viņam ģimene nav liekusi. Viņš ir ielētis dzīves saknes Jaunpiebalgas zemē, un es ceru, ka būs vēl vairāk tādi jaunie, kas to izdarīs. Viņam ir ģimene, viņam ir meitas, viņam ir skaists ganāmpulks, viņam ir zemes, viņam ir tehnika. Viņam ir rokas. Viņam ir rokas, kas to visu ir uzcēluši. Un tāpēc es domāju, ka viņam ir jābūt stipram. Dievs man deva. Dievs man rokā neiedeva. Rokām pats sapelnīja. Apsveicu. Būt jau kaut ko visu tādu pateikt. Nu, būtībā jā, Dagmārī nebija tā, ka es no nulles sāku. Man liels paldies jāsaka maniem vecākiem, jo viņi šo lietu visu uzsāka. Es vienkārši savā laikā, īstā laikā biju tajā vietā, kur man vajadzēja būt. Un vienkārši sapratu, ka tā visa lieta jādara diezgan lielākos apjomās, lai būtu kaut kas sanākt. Paldies jums visiem. Esam nonākuši pie desmitās pēdējās nominācijas. Un tā ir ļoti svarīga un arī dzene, ļoti jaudīga nominācija. Nominācijā mūža ieguldījums sveicam Pēteri Kušķi. Patiču, un tā jums sauc visi, kas pazīst, varētu stāstīt daudz. Bet tagad nedaudz tā oficiālāk. Piča pieder tai paudzei, kura dzima kara gados. Un visi aktīvākie un spēka gadu pagāja citā režīmā. Uz laukiem netadās pie kolkus. Taču, lai ar kādām izjūtām mēs katrs atcerētu ar šo laiku, jādzīst, ka cilvēki mācēja arī tajā dzīvot. Priecāties, atpūsties, prata strādāt atbildīgi pēc sirdsapziņas. Kā priekš sevis, pat neiedomājoties, ka var savādāk. Pēc obligātā kara dienesta 1963. Gadā uz Miebalgas vintu kalniem strādāt kolhozā Kalnais atnāca divi draugi. Viens no viņiem, Pēteris, atnāca uz palikšanu. Atnāca, lai paliktu, un tā
Jelgavna Ozoli ieaugtu šajā malēnijā zemē, lai saugtu ar šīs puses mazliet skarbaņiem, mazliet spīdīgajiem, bet visnotaļ sīkstiem, strādīgajiem un patiesiem galvīm. Viss darba mums šais gaļ strādāja par šoferi, mēroti tuvāki un tālāki ceļi, brauks pa ceļiem un bezceļiem, jo nebija kam tos viltus un asfaltus prasīt. Visdažādākās kravas vestas ziemas puteņos, ledus gādēs un pa lielceļu putekļiem vasarās. Savukārt ūdeņos, kādreiz krāšņos dzejām dziesmās apdziedātos, kādreiz drēdnos un lietainos, bet režas novākšanas laikā Pēteris sēdās pie kombaina stūres, strādāts tik atbildīgi, mīlot darāmo darbu un sev uzticēto tehniku. Panākumi mēs palika. Par labu darbu Pēteris saņēmis nozīmīgus tā laika vietējās nozīmes rajona, republikas un savienības mērogu godarakstus un apbalvojumus. PSRS ordeņu godazīme, trešās pakāpes darba slavas ordeni un darba sarkanā karoga ordeni. Tā bija cita vara, kas piešķīra šos apbalvojumus, bet viņus nedeva par velti. Tie bija pelnīti godīgā grūtā darbā. Brīvā laikā jau daudz neatlika, ne toreiz, ne arī tagad. Patika un vēl šodien patīk daba mapšķerēšana, medības, bet savulaik lielāka aizraušanās un vaļas prieks jaunu sports. Un interesanti, ka citādi daba atdomīgiem rimtajam Pēterim panākumi arī šajā jomā neizpalīkā. Toreiz kopā ar komandas biedriem tika slodināts kolhoza pievalda vārds. Bet laika biedru neviltot atzinību, uzticību un mīlestību Pēteris iemantoja ar citu. Ar savām dziļi cilvēkiskajām īpašībām, vienkāršību, atsaucību, vieglu humora izjūtu, līdzjūtību un izpalīdzību. Un šķiet, ka šādi cilvēki kā Pēteris varbūt ir tie trīs vaļi, uz kuriem turas zemes lode. Paldies visiem, priecīgi svētus!